Re, viss ēters ir te! Bet rīt Latvijā kulminācija pasākumiem atceroties notikumus pirms 25 gadiem barikāžu laiku. Atceras pasākumus plaši atspoguļos Latvijas televīziju, to starp īpašs ziņu izlaidumus pulksten 18. Bet valdības aicinājumam dalīties savās individuālajās vai tuvinieku un draugu atmiņās par barikāžu laiku atsaukušies 167 iedzīvotāji. Daļa barikāžu dalībnieku un toreizējo politiķu šodien bija sastopam ministru kabineta ēkā, kur atcerējās notikumus pirms 25 gadiem. Stāsts Odita Krenberga. Ministru kabinets. Padomju okupācijas laiku vārdā saukts vēl par ministru padomu, bija viens no objektiem, kuru neatkarības aizstāvi apjoza ar barikādēm un ar smagās tehnikas ķēdi, lai aizsargātu to pret tiem spēkiem, kuri vēlējās Latviju atstāt padomju impērijas sastāvā. Te toreiz garas stundas pavadīja Tautas frontes izveidotā valdība ar tās vadītāju Ivaru Godmanu priekšgalā. Un arī šodien Godmanis bija šeit savā toreizējā darba vietā kopā ar savas valdības tālaika ministriem. Jums nav nevienam jāpierāda, jūs esat rosmīgi cilvēki, vai neesiet. To ir pierādījis vēsturi, jūs esat rosmīgi cilvēki. Un atcerieties to līdz mūžu beigām. Man tas laiks bija maizīšu smērēšana saistīts simtiem maizīšu, kas tika smērētas tur pie telegrāfa un telefona centrālas. Mēs visi gatavāmies, ka tomēr būs tas uzbrukums, bet es domāju, ka visi tie, kas plānoja, te, kā teikt, visus te laust un gāst un šaut un apcietināt, viņi vienkārši acīmredzot kaut kur kādā brīdī saprat, ka tik daudz cilvēku upuri, protams, viņiem neviens viņus nepiedos, nekādā veidā, nekādā interpretācijā. Godmanis un arī tā laika lauksaimniecības ministrs Dainis Ģēģers atzina, ka valsts joprojām nav pateikusi paldies daudziem tiem, kuri to laik ļoti pašaizliedzīgi strādāja neatkarīgās Latvijas labā barikāžu laikā. Tagad ar 25 gadu distanci var teikt, ka katram, sākot no 30 gadnieku paaudzes, ir savs stāsts par to, ko viņš ir darījis, jūtis vai kur bijis barikāžu laikā. Un daļa no stāstiem par piedzīvoto Rīgā, Valmierā un Liepājā tikuši apkopot arī filmā, kas šodien tika demonstrēta šeit valdības ēkā pirmo reizi. Visi veči palika divās tādās rindās un gaidījām, kas būs tās atbalstīja. Vienkārši teica, ka paķimēt parūpēsies. Tagad es jautāju jums vēlreiz, vai mēs aizstāvēsim savu augstāko padomi un valdību gadījumā Rasmus Nedzinskam? Vai mēs aizstāvēsim mūsu Latvijas radio un televīziju? Ne tikai filmā iekļautie, bet arī visi tie stāsti, kas tika fiksēti šogad speciāli iekārtotajās atmiņu vākšanas vietās, tiks nodoti tālākai glabāšanai Nacionālajā vēstures muzejā. Odita Krenberga, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.